Latvijas hokeja vēsturē jauna lapuse, kas ierakstīta zelta burtiem. Latvijas izlase ceturdaļfinālā uzveic Zviedriju un pirmoreiz iekļūst pusfinālā. Un domāju, piekritīsiet emocijām bagātāks un trakāks. Lielā hokeja pavasaris nav iedomājums. Un grūti arī iedomāties vēl kādu notikumu, kas šajos pēdējos gados būtu spējis tā vienot, turklāt pozitīvās emocijās un lepnumā par mūsu ledus laukuma varoņu paveikt. Jā, pēc spēles Latvijas vārds Rīgas ielās tika skandēts ilgi un tam, ko vakar redzēja, noticēt spēja vien retais. Iepriekšējās nakts notikumiem sekoja līdzi Dāvids Freidenfelds. Centās pārteikt. Vārdi! Dans Ločmelis spūst Latvijai pirmos vārtus šajā spēlē. Arēna pilna, fanzona pilna un noskaņojums labs kopš pirmās spēles minūtes. Brīdī, kad Latvijas izlases starp Zviedrijas izlases vārtu stabiem raidīja ripu šķita, ka sirds klauvis no sajūsmas piemeklēs daudzus. Un tad, trešais periods, Latvija vadībā 2-1. Mums skaitliskais vairākums un ripa lidos Zviedru vārtos trešo reizi. Un pēc vairākām satraukuma pilnām minūtēm uzvara. Komanda tribīnēs, komanda valstī, kopā mēs esam visstiprākie, un tas arī parādījās šodien, ka vienalga, cik meistarīgi, cik labi, bet ja nav komanda un jau dvēseli, tad nevar vinēt. Mums viņa ir, un mēs ejam tālāk. Mēs to jūtam, jūs mūs stumjat uz priekšu, un jūs mums sagādājat tādas emocijas, ko mēs nekad dzīvē neaizmirsīsim. Mēs esam ierakstījuši vēsturē liels burts, ja, bet tās nav beigas. Un tās nav beigas arī šajā vakarā. Svinības turpinās. Un daži jau spēles laikā lēmuši braukt uz Tamperi. Mēs jau pirmajā periodā norzvarējām viesnīcu, kad bija 1-0 vadībā Latvijas izlases. Jo bija free cancellations. Jā, free cancellations. Jā, mēs domājam gudri. Bet tiksimies Tamperē. Medaļas! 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 Mēs esam tēvs, dēls un mazdēls. Šito brīdi mēs piedzīvojam kopā. Un man liekas, ka tētis viens no vecākajiem apmeklētājiem. 86, 85 tev tēti. 85. Un ne ar karogu, bet ar krūķi. Vicināja. Un super. Mums tādas emocijas. Es ar šito varēju vicināt pagaist. Es ticēju brīnumiem. Es ņem turpināju ticēt un soju projām turpināšu ticēt. Vēl divas spēles. Žurnālists from Estonia. Es esmu žurnālists no Igaunijas. Ceru, ka kādu dienu mūsu komanda būs šeit. Es esmu priecīgs par jums. Tas ir fantastiski, fantastiski. Paldies par šo, par šīm emocijām. Komanda šovakar vēl nesvin, viss vēl priekšā. Viņi gan šovakar steigšus dodas uz viesnīcu. Grūti iedomāties labāku scenāriju. Trešā periodā izšķirt spēles likteni un noturēties patīkam. Vai šovakar būs ballīti? Nē, mums jau agri no rīta lidojums uz Somiju. Bet tikmēr atbalstītāji gāž riņķī Zviedrijas vēstniecību. Latvija! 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 Kaut ko tādu var salīdzināt ar uzvaru pār Baltkrieviju, kad tik uz olimpiādu. Cik es saprotu, tradīcija no 97. Gada, kad Latvija iekļuva elitē un tā tradīcija nezūd. Tas daļēji liektam zaudējumam šķist mazāk sāpīgam. Skaista tradīcija. Mēs esam par to ļoti priecīgi. Tas to nepadara vēl sāpīgāku? Ak, nē jau. Tā taču ir ballīte uz ielas. Kas gan var būt tur sāpīgs? Mēs redzējām ļoti daudz dažādus cilvēkus, tā skaitā ārzemniekus, citās valodās runājošus, kas visi bija par Latviju. Un kāds šeit dzimis, kāds šeit strādā, kāds šeit dzīvo, un tas bija fantastiska vienotības sajūta. Pasaules čempionāts Rīgā ir noslēdzies, bet Latvijas valsts vienībai tas turpinās, jo mūsu hokejisti dodas uz Tamperi un jau sestdien kāps uz ledus pasaules čempionāta hokejā pusfinālā. Dāvids Frenefelds, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.